Par alu pārvēršas. Kas tikai numurs? Nu, es taču nevaru, tu neredz, ka es aizņēmu. Nu, bet es taču filmēju, nu. Ko sievietes nefilmē? Šitas tiki numurs. Nu, un šitā ir rūsa, ne tak? Tad es vēl kas no caurlēm nāk, tas mums arī. Tu rūsa ir, jā, protams. Nāk, arī jau es atpēc savā skatīties, ja nāk nāk. Cik minūtes viņš te ņemsies? Kaut kāds pārs minūtes vajadzētu ņemties. Vēl, jā? Kas jums liekas pats labākais dzermēts ūdens cilvēkam, ja? Kas būtu tas ūdens etalons? Dzermēts. Nu, avot ūdens saka, ka esot labs. Labs, mums avot ūdens. Jā, jau dažādi tie arī ir. Šķiet, tas būtu tieši kāpēc, viņš uziet savu tie avot ūdeņus ir. Ir dažādi, jā, pārstrātie dabiski avoti, jā, ir netīri. Bet, lūk, esat varbūt dzirdējuši kādreiz, kad pat dzem ūdens saka, jā, ka ūdens tādā kvalitāte ir kā no kalna strauva, tā kā, jā, tad ir kalna strauva. A, tu jau viņš ir gaisa arī pilns, jā? Jā, kāpēc tas kalna strauva tiek uzskīts par dzem ūdens ekologu, jā, kas notiek dabā. Dabā, dabā. Ūdens izdarko no zemes, jā? No vienu notiek tās liels desmācijas procesas. Ak, Dievs! Procesās mums vīrs desmācijas ūdens. Tie vismākojums novaļas ir, kā mēs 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 kā
tas no šita te domā, ka tas ir mocīgi, kaut kas izmēs, kas viņš šeit no mocīgi. Ah, prāds. Tātad... Varētu domāt, ka kafija iegādājāmies. Tātad tīrs, nu tātad skaidrs, ka, ka tam ūdeni ir jābūt tīra, ka ir runā, ja viņš nebūs tīrs, ko viņš varēs atmīrīt mums sodas. Tieši otrādi ir iesādās. Tīrs tātad, jā, strukturēts. Kāpēc tas ir svarīgi? Kāpēc, ka strukturēts ir cilvēks organismā, veicina vielumā imunitāti, paaugstinātāti, vai, vai arī vispār cilvēks, cilvēka organisms var izmantot tikai strukturētu ūdeni. Ja mēs varam parast, mēs patērējam enerģiju, lai nu, organisms strukturētu ūdeni. Nu, A kas šitās ir par... Ir anos katots dzelts alumīnijas. Lūk, tālāk tā mineralizācija vajadzīga. Zemā ūdenī ir nepieciešama neliela mineralizācija, tātad kārtīgi daktēri ir ieteikuši ideālā darbībā līdz 40 mg litrā, vai līdz 60 mg litrā. Tāpēc, ka neliela vajag, mēs samām tas minerāls no ūdenis, kas lakums arī samām dalā, bet tas tā mineralizācijas, nelielā mineralizācija kalpo kā mīļu, lai tas ūdenis neizskalotu no organismā tikko vajadzīgu. Tāpēc, ka es tādu ūdeni, Tāpēc, ka mums būtu īrīgi, tāpēc, ka mēs viņu zemam, tā mēs panam slikto, ka arī labo kalcīnu, bet ir jau tas vēl sarīt šīti, jā, bet tas arī, jā, nu, un kā tad tas, ka vien tīra un modrīgi, kā papildinā. Un kāpēc svarīgi, lai būtu sarmā reakcija, kāpēc kā? Tāpēc, ka mēs parasti ēdām produktus, kuriem ir, nu, kas rāda skālu reakciju, darām skālus zēriņus, kāmaļus, pudeļus, skālus pudeļus un tā. Tas, ka skālu bija dotnesmē, un skālu vidē veidojās visu šīs, nu, šīdie procesi, augulādījis un tādas lietas. Un tāpēc dakteri vienā balcīs saka, ēdiet to, kas dod sārmaņu, cerīt to, kas dod sārmaņu. Lūk, un vēlāk, jā, un lūk, šis te kalnas trauks ar sārmāno reakciju veido līdz sārmāņu vidu organizmā, tas kalorijas to onkoloģiju veidošanos un tomēc. Reku, skatāmies, šis ir tāds dzeltenis, redzējām, žāžā, jā, tie būtu tie labie minerāli savā kalcijas modiņas nātīgs jods, tas ir ūdenim, kas mums būtu vajadzīgs, jā, bet lūk. Tas būtu tas labais, jā, tas dzeltenis, jā, tas labais. Šitas, redzat, tas ir augšā, ja, plančājās, nu, to par labi nosaukt ir grūti, ja, tas mums ir vajadzīgs, tiesi vai? Jā. Tātad šitie tevi apakšējie, tie ir tā labi, ja? Nu, tas dzeltenais tūlens, ja, tie ir labi vienā, bet tas, kas mums ir augšā, ja, Redzējām, tieši. Daudz jau arī nevajag. Tieši tā, jā. Tieši tā. Bet mēs salīdzinām ar to pārējo. Ar to pārējo, jā, nu redzēt, ka mums jau arī parādījā, cik tad ir 140, 140 mitrā, jā, tā kas ir tas neatmēkinošais. Jā, nu šī tāda, nu pilnīgi šausmas, pilnīgi. Nu jā, bet te jau arī ir vesa māja un diezgan briesmīgi. Bet nu nav jau no tām vecākajām, ir jau daudz vecākas Rīgā. Un tad viņš lielā mērā, viņš viņu silda tu ūdeni. Ko tās diodes dara? Tur notiek elektronu. Kas ir elektrība? Tur plūst elektrība. Elektrība tad elektronu plūsna, jā. Un lūk šīs te elektrības rezultātā notiek šīs te procesi. Viņš ir daudz skarbāks, nekā mēs viņu, teiksim, teikānā sildīgi. Teikānā mēs vienkārši viņu sildām, un arī jau notiek, jā, tātad vārīšanās laikā, kas notiek. Nu, labais process tas, kad nogalinās organiki, baktērijas, nu, ir ierosinātā tomēdzīgi. Sliktais tas, kad aizietojām skābīklis, jau notiek ģīmijas reakcijas, teikānu kaitojās, tad kaut kas līdzīgs elektrolīzē, ja tikai viņš ir daudz maigāks.
Tā, un arī šis akūnis būs, nu, nezisnīgs, jā, mietnīgs ūdens, un jau vairāk vārdu, pakaļķis tikās palīdz. Jā. Un pavilnes, domāju, tad šī arī pīdīgs iesmēs. Jā. Un saldēši, nu, to šķi vēdot izklausēju, tas ir tās dzīvēs ūdens. Nu, tagad, kas notiek, mainot, ir sagrīgāt stāvot, jā, mainās arī, kad ūdens ir uz struktu, kā redz sasalstot. Sasalstot ūdens iegūst savu struktūru, ja tā kā te žurnālēm, ja mēs redzējām, ja tie ir pilnēs. Tas ir tas labais struktūra, viņš iegūst, bet tīrāks viņš daudz nepaliek. Tīrāks viņš daudz nepaliek. Tad, redz, ja šitās mums ir no podeļu ūdens, no krāna, ja zemes piedienu mēs dabūnām tādu bezstruktūru. Nu, tā kā dabūt ūdenīs mums ir struktūrās, bet jau dabūt tādā teicinu netiek pārstrukt. Un šitie mums ir tie varianti, ko mēs varētu darīt, ja? Nu, redzat, ka to cilvēki dara, jā, bet vai pa lielam, vai tie varianti mums apmīri, ja, tātad vārīšana. Vārīšanās laikā jau runājam, jā, tātad, kas notiek. Pozitīvais tas, ka tikai tās baktērijas, nu, ir birosinātājs, mēs nogurinām. Tā pārējais, jā, viss tur nekās tīrāks ūdens, ko jau nepliek. Jā, visādi šitādas te lietiņas, filtra, kūdes, krāna uzgājas, kaut kādi ogļu filtra, akvaforiņi. Nu, viņi ir maz efektīvi, jā, mēs viņus saucam to psiholoģisko attīrīšanu, ko jau. Nu, īstenībā jā, tā ir vairāk psiholoģija. Nu, tieši tā, jā, tad tā ir palīdz. Nu, un kas tad ir tas, kas kaut ko dara? Nu, ko jūs piedāvājat? Nu, mēs neko nepiedāvājam, piedāvā maksimā. Tāpēc, tā ir tā, tātad mēs skatāmies uz tiem rezultātiem, tiem cipariem, tām glāzēm, kas mums apmierina vai ne. Šitas ir jūs? Nē, tas ir viens no, tātad, nu, tā ir tā. Biokeramiskais rezonators. Tas jautājums, ja? Vai tas, ko mēs redzam, tas mūs apmierina? Tas mūs apmierina, vai ne? Nu, tātad ir divas iespējas, jā, pirmā to visu tā kā liek ārā aizmirst, ko runājam, ko dzirdējam, dzīvot kā dzīvojuši, dzert, ko dzēruši un gaidīt tādēļ rezultātu. Otrs ir, tomēr, skatīties, kaut ko mēģināt, risināt, uzlabot, jā, un tā, kur jūs izvēlētos un kāpēc? Nu, protams, ka mēs izvēlamies visu to labāko variantu, un te nu ir mūsu zilie filtri. Jā, tā tiešām ir iespēja, jā, tā tiešām ir iespēja, kā mājas apstākļos, ekonomiski un ērti iegūt augstākās kvalitātes ūdeni. Ogu, no kokus riekta čau. Jā, tā kā mēs mājam tādā kvalitātē, kā no kalna strauta, tak, jā. Tā kā tā. Tā ir kā iespēja. Un kā jūs viņu dabūsiet pilnu gaisu? Gaisu. Nu, kā viņš mums no kalna noticēs? Nu labi, tad es jums izstāstīšu, kā tas ir, bet jums tiešām tā interesi ir. Nu, bet protams. Un parasti tā, ka pirms es sāku stāstīt par sistēmu, es vienmēr saku tā, ka ir, tā teikt, parastie filtri, jā, visi tie, kas ir veidot uz klasiskās filtrācijas principu, kas vienkārši cits labāk, cits sliktāk attīra ūdeni un blūfiltrs. Kas ir unikāla sistēma, kurā nav analoga, tāpēc, ka viens no tiem parastiem filtriem, nu tas mums ir visādi krauzers, lamlēs, geizers. Paskatījām, bet ir viņš bija rakstīts. Tātad viņi nespēja dot tādas kvalitātes ūdeni, tātad dzīva ūdeni, tā kā blūfiltrs, ja? Lūk, un kāda ir sastāvā sistēma. Sistēma sastāv no diviem kārtiešu bloku. Tātad, pirmkārt, tāds ir tas kopskats. Aizņēma viņa tik liela laukuma, kā šī teista plakātiņš. 40 cm, 30 cm, 12 cm. Ar tādu aprēķinu, lai viņi varētu uzstādīt jebkurā virtuvē zem jebkuras izlietnes. Ja? Lūk, sastāv no diviem kārtiešu blokiem, apakšējais un augšējais. Apakšējais bloks veids to ūdens attīrošo, filtrējošo funkciju. Priekšējā polipropilēna kātriķis, mehāniska attīrīšana, un tas paņēma visu rūpju, visas smiltas, rūsas, duguņas, nocibot visu rūpju. Tālāk mums ir ķīmiska attīrīšana, ja parastos filtros ir vienkārši ogles pulvers, tad šeit ir speciāla aktivētā gramulētā ogle, kuras absorpcijas spēja daudz kā lielāk nekā parastajiem filtriem. Un tas tad paņem nost visas chlorīdes, kā pievienu attīrīšanas sistēmā, visas smagos metāls,
visas sadzīvstīmīgas pesticīdes, visas garšas smakas. Nu, tiksimies tālāk. Tālāk mums ir kombinētais kārtiņš, puses mehāniskās stīmes, kā tikai mazāku caurlaidumu, un tad ir sistēmas sirdsiet molekulārais kārtiņš, priekšā ar membrānu, kas laiž sauli tikai ūdens molekulu pārējus aiziet atpakaļ kanalizācijā. Tad ir uzkrāšanas rezervārs, tur vienmēr ir attīrīta ūdens rezerve 7-8 litra. Jums ir tagadies vai šī dzīvoklī vai stabilā, nu, kad ir avārija, no krāna netek nekas ārā. Jā. Ir tā, nu, ko tu jūs darīt uz veikalu projām, jā, vai statīt. Mm-hmm. Nu, jā, redz, un, ja tā gadās, tad jums nav jāuztraucās, jā, jums ir ūdens rezerve. Tīt ceramais ūdens, jā. Nu, tā. Un pa lielam šī vietā beidzās, jā. Tie saukamie parastie filtri, mm. ja, kurus jau mēs tā kā minējām, tātad, kas vienkārši labāk vai sliktāk aptīra ūdeni, un cenām to darīt iespējīgi, sākot no kaut kāda no 150 eiro, kaut kāds ķīniešu brīnums varbūt maksā, līdz pat 1500, mm. ja, cetras kaut kvalitatīšu veiciešu sistēmu, ja, šobrīd vēl 1000 eiro maksā. Ja. Mm. Tātad šeit beidzās tie tieši ar būkvilis turpinās ar savam iespējām, savu unikalitāti. Ūdens aiziet uz augšu kārtiņšu bloku, sākās ūdens bagātināšana. Šeit tā pirmais ir kārtiņš, kurā ir aktīva ūdeni no kokosa, ko viņš dara. Viņš mīkstina, nu, piedod ūdeni patīkam garšiņu. Mm-hmm. Un vēl viņš aiztur toksiskās gāzes, kas ūdeni. Pazemes ūdenos ir viena toksiska gāze radons, viņa nelielā koncentrācijā, bet viņa ir. Viņa tiek cauri visiem klādžiem, arī molekulāriem, ir gāzes molekulas, vēl sīkāk prūdens molekulas, bet šeit viņa tiek absorbēta, stopa tālāk tu metī. Ja? Otra toksiskā gāzes dioksīns, tā veidojas pašās sistēmās, kad klors reaģē ar aktīvu ūdeni. Arī dioksīns tiek visap cauri, bet šeit viņš tiek absorbēts. Tālāk mums ir kārtiņš, kurā ir dabīgie minerāli no Alpiem. Ja? Nevis kaut kāds ķīmisks pūlēs, bet tiešām sasmalcām dalmi un ūdeni nejot savu šiem kalciņam, viņš dabūt savu mineralizāciju. Ja? Tātad dabūt kalciju, magnikālu, nātriju tādā koncentrācijā, kā, nu, kas ir vajadzīgs mums, lai nebūtu par daudz, lai nebūtu sastrasnīt. Sasmalcināti, kas jūs teicat? Nu, kā lieži, kā mm-hmm. vidrā. Ja? Mm-hmm. Kur dzīvo cilvēkus ilgāko dzīvi un veselīgāko? Kā mums lieži? Mm-hmm. Mm-hmm. Tīrs gaļas, tīrs ūdens. Tālāk mums ir biokermiskās lineārais kārtiņš. Tur iekšā ir tās turmelīna lobītes. Droši vien būsiet par turmelīnu dzirdējuši. Ja? Tas tās uzdārkotmanis ir. Mm-hmm. Ja? Un kas notiek, ejot cēlētam kārtiņam? Notiek tas pats, kas ūdens sasalsla. Viņš iegūst savu struktūru. Ja? Tā kā molekula kļūst tāda skaista, mēs redzējām tur iepriekš žurnālā skatījāmies. Mm-hmm. Un par strukturētu ūdeni jau arī runājam, ko viņš labi dara. Ja? Tālāk mums ir Grandera kārtiņš. Tas ir viens no jaunākiem zinātnes atklājumiem. Mēs esam dzirdējuši, ka ūdenim piemīt atmiņa, ūdens ir informācijas nesējis, ne? Mm. Un varam tikai iedomāties, kāda viņš informācija ir atnesis par šitām sarūcējušām caurulēm atnākot līdz mūsu krāna. Un lūk, austriešu zinātnes Granders ir atklājis veidu, kā nodzēs šo ūdens negatīvo informāciju. Un šo atklājumu, šo patentu nopietnu blūfiltrus, tādēļ nevienā citējā kompānijā nebūs nekad Grandera kārtiņš, nebūs dzīvās ūdens, kā vienīgi blūfiltram. Mm-hmm. Ja? Nu tad, kopā tad skatāmies, tad tāda Granders, biokermiskais mineralizators un kaut kas, tad veido šo te bagātināto, bagātināto mineralizēto struktūrēto dzīvu ūdeni. Ja? Ar visām tām vērtīgām īpašībām, kas mums dod veselību un rieku un tā. Beigās mums ir maisītājs, nu krāniņš ar diviem ventiļiem. Kāpēc divi ventiļi, Andi, kā jūs liekat, kā jūs liekas? Jūs tehnikas simulēs droši vien uzreiz pateiksi. Nezinu, tehnoloģiši to tā nepazīst. Mm. Es parasti saku tā, ja, kad viens ir sieviešs, otrs sieviešs grādiņš, tad par to sieviešu tur nāk ārā pilnība attīrītais ūdens, bet bez mineralizācijas. Ja, to mēs zinām tā mēdienu gatavošanā. Vāram mm-hmm. zupas, putras, kartupeļus, gaļu, no, matronisku teju, kafiju vāram. Melnotēja dzera droši vien, vārat melnotēja, ja? Nē. Šitā, mums ir lauku tējas, jā. Aha. Jā, bet no varbūt ir šādi, tad sevišķi tas nomaltē ir raksturīgs. Ja mēlnātē iesāk dzist, atzist, nu kas tur veidojās? Tātad klāksnītis, jā. Klāksnītis, jā. Ja baltā tasīte, tad tasīte paliek netīra, mm-hmm. tā bija būt atmaskāt, jā. Mm-hmm. Nu, kas tur vainīgs, tevi vainīgi, jā? Mm-hmm.
tieši tā ūdens, ja mēs nav tīra ūdens, uztaisam to pašu melnotēju, tad tur nekaut kādas plēvītes neveidojas, tas ir palīk tīra, un melnotēja nevis melna, bet dzintrēna, dzintrēna garša pavisam savādā. Vispār visi produkti garšo pavisam savādā. Mēs uztaisīsim arī vienu tādu testiņu, viņšu melnāk. Lūk, jā, vēl lejām gudekli iekšā, ja tu attīrīt ūdeni, nepaliek nekaut kādu tur dzeltumie pleķis, baltā krēkola pleķis. Varam liet mierīgi akumulatorā, ne? Tas ir pa to sieviešu krānu. A pa vīriešu krānu, tur mums nāk ārā tātad attīrītais un jau mīkstinātais, mineralizētais, struktūrātais dzīvais ūdens, jā, ar visām lieliskajām īpašībām. Tas ir domāts priekš randim, jā. Bet jau tev būs laba dzīviņa. Un arī dītāji. Nu, lūk, tāda ir iespēja, tāda ir sistēma. Vēl par sistēmu, jā, tad vācu kvalitāte. Garantija sistēmai 5 gadi. Citu ražotāji iedod gadu, varbūt 2 vācu vietas. Bet servis, kas ir bez maksas, tas ir 50 gadi. Tas nozīmē, cilvēks uz tādu sistēmu un var nedomāt, ka tur kaut kas jāmaina. To domā, dar sēta servis. Lūk, un tātad apkalpošana bez maksas jāmaksā tikai pašiem kadriem, tā kā pienāca laiks viņas mainīt. Maina viņas pēc ūdens patēriņa. Resurs apakšējiem blokam ir 11 tūkstoši līdzību 6 mēneši, augšējām ir 20 tūkstoši, jā, ja 20 kūmi, ja 12 mēneši palielu. Lūk, tāda ir tā iespēja. Un cik tas prieks maksā? Tā kā es domāju. Nu, vērts tas nav. Es ceru. Jūs bieži esat redzējusi labas lietas, kas vērts maksā? Nē. Vienīgi es esmu ļoti pavēlti strādājoši, ļoti vērtīgs pakalpojums sniedzoši Latviešu biedrības vadītāji. Ir gadījies palēdzi nopiet labas lietas, ir gadījies. Nu, jā, standartā. Lūk, nāšu palīgā. Lūk, ceturs, jā. Kas joprojām šobrīd maksā pusotru tūkstotu eiro, jā. Lūk, ir tikai pēc būtības pusi no blūfiltra. Nu, cita blūfiltra vajadzētu maksā. Nu, tā tad trīs, nu. Paldies, tā bija. Pareizi, jā. Bet nav pareizi. Kurš tad vairāk? Ok, labi, izstāstīšu. Nu, pats cikot, tagad mēs varam te likt punktu. Dēkšu tā, ka...